Не хочется плиты быть. Tas viss vēl ar to, ka esam piešāvušies. Un re. Vai tas ir forši? Nedomāju gan. Judokas mikrorajona iedzīvotāja Irēna stāsta, ka risks aplieties, ejot pēc ūdens, vēl ir mazākā bēda. Ēdiena pagatavošana, mazgāšanās un drēbju mazgāšana jau otro mēnesi sagādā galvas sāpes. Neapmierināts ir arī kāds cits ceļā pēc ūdens satiks vietējais iedzīvotājs. Viņš atzīst, ka jebkādi būdarbi šeit bija un ir problemātiski. Pirms sākta būdarbus vajadzēs arī kaut pārbaudi, vai kāds domāja, ka šeit būs tik daudz gruntsūdens. Te nesanāk kā citos mikrorajonos, viens, divi izrakt un gatavs. Te jau 1 m 20 cm dziļumā ir gruntsūdens. Darbiem mikrorajonā gala termiņš noteikts 28. decembrī. Tomēr darbiem vajadzēja noslēgties jau pirms gada. Pats darbu veicējs, Sijā Daugavpils ūdens gan norāda, ka visi nepieciešamie sagatavošanas darbi tika veikti, un būvdarbu plānā ūdens atsūknēšana bijusi paredzēta no paša sākuma. Aizkavēšanos radījusi Covid-pandēmija, kad brīžiem pat 30% būvuzņēmēja darbinieku nevarēja veikt darba pienākumus. Situācija sarežģīja arī papildus darbi, māju slikto pamatu dēļ. Bija risks tam pat iebrukt. Darbus gan soli drīzumā noslēgt. Tagad 92% pabeigti būvdarbu, un līdz 1. Decembrim tur būs paveikts ūdens pazemināšanas process, un vismaz akas ūdens celsies. Šobrīd mikrorajonā uzstādītas 20 ūdens tvertnes, kas palīdz līdz ūdens atsūknēšanas beigām apgādāt to ar dzeramo ūdeni. Tomēr nākamnedēļ sola salu, ko iedzīvotāji gaida ar lielām bažām. Zemi urzlai dzindziņu. Vienu dienu jau bija piesalis, nevarēja atvērt plastmasas mucas. Tad bija tikai -1 grāds, bet tagad ir gaidāms liels sals. Pašvaldības uzņēmums komentē, ka aizkavēšanas iemesls ir būvuzņēmēji nespēja rēģēt uz radušo situāciju operatīvi. Tam izteikti vairāki brīdinājumi, kā arī piemērots līgumsots. Pret būvuzņēmēju var arī tikt piemērotas soda sankcijas līdz 10% apmērā no kopējās aptuveni 4,5 miljonus vērtās projekta summas. Jevgeņijs Klimanovičs, LRT+.